Re, viss ēters ir te! Bet Saeimas Eiropas lietu komisijā deputāti šodien tikai sniedza padomus un paši diskusijās neiesaistījās. Komisijas mikrofonus izmantoja jaunieši no visas Latvijas, jo viņiem tika dot iespēju aizstāvēt, pretoties vai mēģināt grozīt piedāvāto komisijas nostāju. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Ap Saeimas komisiju ēku šodien pulcējas jaunieši, gan skolēni, gan studenti. Artis braucis no Bauskas, lai ieskatītos komisijas darbā. Viņš norāda, ka, ja kļūtu par deputātu, vēlētos paaugstināt deputātu standartus komunikācijā ar sabiedrību. Tā lieta, ko vajadzētu labot, varbūt ir šis āršķirīgums. Uzrunāt noteikti tautu vajag un savienoties tautu, tas ir ļoti svarīgi deputātiem. Bet varbūt šīs necenzētās frāzes vai šī uzvedība, vai ko mēs atrodam internetu portālos, kā mūsu deputāti atpūšas vecrīgā, es domāju, tas nebūtu jāzina vēlētājiem. Viņa skolas biedrs Krišjāns uzskata, ka daļa ievēloto neapzinās sava amata svarīgumu. Tā būtu tā naudas tērēšana nevajadzīgās lietās. Tas noteikti būtu jāmaina. Uzrunājot jauniešus, visbiežāk izskan, ka deputātiem lielāku uzmanību būtu jāpievērš jauniešu problēmām. Viņi gan piebilst, ka tā visticamāk šķiet, jo pašiem jauniešu aktualitātes šobrīd ir svarīgākās. Bet jautājot, kam pievērst uzmanību, ja pašreiz tiktu ievēlēti, bieži izskan dabas aizsardzība un sociālā labklājība. Tā būtu vairāk kāda sociālā labklājība, tā kā es vairāk interesējos par jauniešu lietām, varbūt būtu vairāk balstīts uz to tieši. Šeit neizskan tikai kritika par deputātiem un viņu darbu. Matīs, kurš studē Latvijas Universitātes juridiskajā fakultātē, norāda, ka jo vairāk uzzina par deputātu darbu, jo sarežģītāks tas šķiet. Es vēlētos kļūt par labu kolēgi, jo es pieļauju domu, ka šis ir ļoti smags darbs, ko cilvēki nenovērtē, jo ir grūti pieņemt tādus lēmumus, kas patīk visai tautai. Tieši priekšstata radīšana ir viens no šodienas mērķiem, saka komisijas priekšsēdētāja. Deputāti šodien ir tikai kā mentori un neargumentēs šodien izskatāmo jautājumu. Dot iespēju saprast, par ko diskutē, kā diskutē, jo mēs vadīsimies pēc procedūrām, kas mums ir ikdiena. Būs kāds, kam būs uzdots pretoties. Pozīcijai. Būs kāds, kam būs uzdots aizstāvēt. Būs kāds, kas gribēs grozīt. Būs kāds, kas gribēs saglabāt. Un pozīcija, kas jauniešiem jāizskata, ir reāla. Par to komisijā lēmts pirms pusotra gada. Komisija šo izspēli veido iesākot Eiropas dienas atzīmēšanu. Dāvids Freidenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.